Doma turpināt sava debijas romāna Siltā zeme varoņu stāstu rakstnieces Ingas Žoludes prātā brieda jau sen. Gandrīz 10 gadus pēc pirmā romāna iznākšanas tapis tā turpinājums – Materija botānika. Abi romāni izdevniecībā Dienas grāmata nākuši klajā vienā grāmatā. Tas bija daudz grūtāk, nekā es biju iedomājusies, jo tiešām šie 10 gadi un bija ļoti grūti tikt atpakaļ tajā sajūtās un tajos varoņos, jo pa 10 gadiem daudz kas ir mainījies, arī gan mans rakstīšanas stils, gan vispār vērtības, kaut kādas skatījumi uz lietām. Otrajā daļā varbūt es jau vairāk meklēju atbildes uz šiem jautājumiem, kas bija uzstādīti pirmajā daļā. Inga Žolude romānā Materija botānika pievērsusies dabas tēlu pasaulē. Paralēli notikumiem, kas risinās stāstā, rakstniece turpina pirmā romāna stilu ieskatīties galveno tēlu iekšējās pasaules dienas grāmatu ierakstos. Dažreiz vajag mazliet arī tā paspēlēties. Es nesaku, ka jāraksta kaut kā virspusē vai vieglprātīgi, bet šeit bija tas spēles moments, man pašai bija interesanti un spēlēties ar to visu. Grāmatas literārais redaktors rakstnieks Arvis Kolmans par romānu izteicies, ka kādam lasītājam tas būs jauns un aizraujošs ceļojums, bet citam jau pieredzētā neparedzēts, negaidīts pavērsiens. Līga Gaigala, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.